Re, viss ēters ir te! Lucā gaida Krievijas karaspēku. Ar šādu virsrakstu titulu lapā piekdien iznācis vietējā laikraksta Lūdzas zeme kārtējais numurs. Tikmēr sociālajos tīklos daudz lielāku uzmanību pievērsta redaktoras viedokļa rakstam. Trauksmes celšana vai liekas atraukšana par to nākamajā sižetā. Avīze Lūdzas zeme piekdien iznāca ar virsrakstu Lūdzā gaida Krievijas karaspēku. Tas radīja zināmu ažiotāžu sabiedrībā. Šo rakstu tā autore balstījusi uz vienas laikraksta lasītājas veikalā noklausītas sarunas un valsts policijas izklāsta par to, kā viņi rūpējas par drošību. Mēs pildām sabiedrībai vajadzīgu darbu, mēs esam šajā gadījumā godīgi trauksmes cēlāji. Mēs neko nepārkāpām. Mēs riskējam paši ar savu teiksim tā, drošību. Mēs kā avīze saņemam draudus. Mediju pētniece Anda Roškalna RTV atzīst, ka diskusija par noskaņojumu Lūdzā ir jāattīsta, bet virsraksta izvēle nav uzteicama. Žurnālistam ir nevis jāatkārto tāda veida, faktiski baumām līdzīgi apgalvojumi, bet jāmēģina to pārbaudīt. Var, protams, publicēt mūsu lasītājs, mums teiks to un to. Mēs centāmies pārbaudīt. Mums izdevās pārbaudīt to un to. Atstāt šos vispārīgos apgalvojumus nozīmē tomēr neadekvāti satraukt lasītājs. Pamatojumam, lai kaut ko tādu apgalvotu, ir jābūt daudz spēcīgākam. Piemēram, socioloģiskām aptaujām, kur cilvēki, lielākā daļa cilvēku tiešām saka, jā, ka viņi vēlētos, lai tur tas Krievijas karaspēks ienāktu. Taču šeit nav pazīme, ka kaut kas tāds ir veikts. Līdz ar to nav pilna pamatojuma, un līdz ar to šīs virsraksts ir vairāk tādā clickbait virsienā. Vienlaikus lielāku rezonanci radīja kas cits – Lūdzas zemes redaktoris viedokļa raksts. Latgali neatdosim, neceriet. Tajā žurnālisti brīdina par sabiedrības prokrievisko un karu nebūtne nosodošo noskaņojuma pierobežā. Kā piemērs minēts zvans redakcijai ar lūgumu avīzē ievietot sludinājumu, kurā pausts atbalsts un pateicība Vladimiram Putinam. Līdz gada beigām būšu Lūdzas zemes abonente. Paldies jums un jūsu laikrakstam par stāju. Skaidrs, rozā brillēs nav jāsēž, bet alarmisms arī nav pareizs, īpaši tagad. Redaktore RTV apstiprina gan viņai, gan redakcijai draudēts, un viņa arī pamato, kāpēc izvēlēts tieši šāds skaļš virsraksts. Mēs šobrīd esam trauksmes cēlāji. Mēs gribam, lai ne tikai Lūdzā sabiedrība ierauga realitāti sūro, bet arī Rīgā un attiecīgās arī drošības struktūrās. Žurnālistus pārstāvošo biedrību vadītāju vērtējumi tomēr atšķirās. Lūdzas zeme dara pareizi, kā citē šos cilvēkus un tā teikt, parāda, ka diemžēl tādi cilvēki ir, kas reāli gaida, ka te ienāks iekšā Kremļa tanki. Reģionālo mediju atbalsta veicināšanai valsts ik gadu izsludina dažādus projektu konkursus. Vienlaikus nozeres pārstāvi nemitīgi atgādinājuši. Profesionālā kapacitāte jāaugstina. Dinieja Mļanova, Māris Justs, Vidzemes televīzija.